Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis ir apmākušās valsts vidienē, daudzviet sabiezējusi migla, tajā skaitā arī Rīgā redzamība pasliktinājusies līdz 300 metriem. Šobrīd valdošais lēns dienvidu puses vējš un gaisa temperatūra no plus 2 līdz plus 10 grādiem, siltāks rīts Kurzemes piekrastē, kur Ventspilī gaisa temperatūra paaugstinājusies līdz plus 11 grādu atzīmē. Par laikapstākļiem dienā, tad dienā dienas pirmajā pusē vēl daudzviet saglabāsies dūmaka, bet dienas gaitā jau tā izklīdīs un šodien biežāk uzspīdēs. Arī saule, gan mākoņu būs daudz. Tomēr ik pa laikam ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no plus 11 līdz plus 14 grādiem. Valdošais būs lēns līdz mērens, ziemeļrietumu puses vējš, vietām arī dienvidrietumu vējš. Rīgā rīts ir apmācies, šobrīd arī sabiezējusi migla un ir slikta redzamība. Gaisa temperatūra plus 7 grādi. Dienā tā paaugstināsies līdz plus 10, plus 13 grādiem. Vēl dienas pirmajā pusē saglabāsies migla un dūmaka, bet dienas gaitā jau debesis skaidrosies un pārsvarā bez